draugi, Innovating Humanity podcasts un sarunas par to, kā mēs varam apstīties uz esošo pasauli no citiem leņķiem, jo mums ir jāskatās no citiem leņķiem. Mēs nevaram iziet no esošās situācijas, ja mēs skatāmies tieši tajā pašā griezumā. Man ciemos ir burvīgs cilvēks, ko es neesmu saticis 158 gadus. Es tiešām, man liekas, ka ar tevi esmu runājis pēdējo reizi kaut kur Valmieras drāmas teātrī, kaut kur kaut kādā brīdī pie skatuves, jo tu esi Valmieras drāmas teātra aktrises profesionāļu dēls, gan tēvs, gan mamma teātrī strādāja, vai ne? Un mana mamma bija Valmieras drāmas teātra aktrises. Tātad Volgangs Vinters, es tev saukšu pa Volfiņu, ja? Tas ir akceptējumi. Absolūti. Kolosāli. Labi, Valfiņ, tad mūsu pamatējiem principā ir caur to, ka tu esi diezgan raibu dzīvi dzīvojis, tas kā es to no malas skatos, un es diezgan gājis iekšā ļoti neparastus ceļus, tad ja pareizi atceros, tad Valmierā tev sākās tas process ar to, ka tu sagāji kopā ar draugu, kuram interesē austrumu cīņas. Un tu tā kā aizgāji tam procesam līdzi, un tas, ko rekušos visus gadus, tu principā esi gājis dziļāk un esi kļuvis par cilvēku, kas skolo un māca tālāk to. Tu var īsumā šo kaut kādu to mazo ceļu pateikt, kas tev saved kopā ar, jo tur tas skaidrs, ka tas stāsts nebija vienkārši, ja, kā tur tas viss turpinājās ar tavu draugu un tā tālāk, dēļ Prāmjas, Toni un tā tā. Jā, Leģenda ir tāda, tas mans rokzvaigznes stāsts, ko es vienmēr stāstu, ir tāds, ka man piekāva, tā ļoti solīgi smuka piekāva, un es to uztveru kā tādu maziņu iniciācijas procesu, ka es pārmainīju savu dzīvi, es jūtu, ka kaut kas nav kārtībā. Es sapratu, ka čaļi, kas bija ar mani pagalmā, viņi negāja tur uzreiz atrotīt dūras un piedurknes un vīstīt dūras un mani aizstāvēt un tā. Es paliku tā kā viens drusciņu un es sapratu, kaut ko ar sevi vajag darīt. Un tad es meklēju ceļus, kur 80. Gadu beigās var trenēties austrumu cīņās, paralēli skatoties, kā jau visi Bruce Lee filmas, un vērojot, cik tas ir skaisti, un cik tas ir cēli, un kā mazais cilvēks spēj ar plikām rokām uzvarēt ļaundars. Un tad, jā, es atradu pa priekšu Rīgā, es braucu uz Rīgu no Valmieras trīsreiz nedēļā, pie meistara, tūciņas meistara. Un tur man drusciņi pietrūka filozofiskās puses, ko es arī ļoti meklēju tajās austrumu cīņās. Un tad es sadraudzējos ar Kristapu Streiču. Un mēs ar viņu bijām kopā tuvi forši līdz gan viņš gāja bojā Estonijas kuģa katastrofā. Un tad pēc tam jau, protams, es nepametu to ceļu, jo es viņu ļoti alku sākt un ļoti labi viņā jutos tajā cīņas mākslu pasaulē. Atrada tur daudz ko priekš sevis. Un tad mācījos pēc tam pie vairākiem citiem pasniedzējiem, braucu uz semināriem un tā. Bet viena no tām lietām, ko tas draugs un skolotājs Ušu, cīņas meistars man iedeva, ir tas, kā viņš māca cilvēkus. Līdz ar to tas man nāca līdzi. Mums tas bija svarīgāk tikā dot tās informāciju un zināšanas tālāk. Netik daudz iet cīnīties, kauties, sacensībās pielīties, bet tas mums bija tas, ka mēs tikā nesām tradīciju tālāk. Un mācījāmies visu laiku paši ar vienu tas, ko tās tradīcija dod. Bauši, tas ir šarmanti. Man visu laiku ir tas jautājums par to, ka motivācija fantastiski pārtais cilvēku. Viena motivācija sarunās sākumā, tev tur taisīs par citu cilvēku, un otra motivācija vēl kaut kas tāds, un nest tradīciju tālāk, nevis kauties, nevis tur cīkstīties, ja, ka tā ir, tas ir fantastiski tāda misijas lieta, ļoti svēta, tiešām. Un tā. Tu man pārsteidz, jo es to leģendu arī dzirdēju bišķi no kaut kāda cita gala, cik es tā atceros un tā tālāk. Jā. Man viens tāds visvienkāršākais jautājums, es reiz iestūrēšu jautājumā par izglītību. Un šī kontekstā par to, ka tagad tev bija bērnu nomet, mēs runājam ar Ventu Sīli, tavu labu paziņu draugu, un par to, ko tu redzi šobrīd tad, no bērniem, kas ienāk tavā nometnē, un skaidrs, ka tā ir atlase, tas ir kaut kāds specifisks segments no sabiedrības, ne? Bet ko tu redzi vispār bērnos šobrīd attiecībā no šī sava leņķa, ko tev māca uz šo, ja? Un ko tu redzi sabiedrībā, kāda ir tā starpība, kāda ir tā šķirba vai plaisa? Man tagad tieši tas nenāk prātā.
Nu, tieši nenāk. Ir kādreiz, ka es redzu konkrētu cilvēku, un tad es varu viņu salīdzināt arī ar vēl otru, trešo, ceturto konkrēto cilvēku. Un tad es tā izspriežu, ka tas ir sabiedrības tāda tendence. Bet, es varu iedot parametrus, ja tu gribi. Varbūt parametru palīdzēs. Fiziskā sagatavotība, fiziskā noturība, ko tu redzi, kāda ir starpība. Starp to, ko tu novēlētu, vai to, ko tu redzi, jo pēc manas definīcijas, ja es redzu, ka jaunietim ir bērnībā, jaunībā bijis iespēja sportot, tas ir cits cilvēks nākamos 50-70 gadus, tāpēc, ka viņā ir iekšā, viņš principā ir ieprogrammējis sevī fizisko aktivitāti, un viņš paliks visu mūžu tāds. Tie, kas ir pasīvāki, tiem ir diezgan daudz piņķirīgāks dzīves un tā tālāk. Un tu, kā cilvēks, principā, kas savieno fizisko aktivitāti ar filozofiju, vai ne? Tā ir filozofija kopā ar fizisko aktivitāti. Es ļoti tā kā trivializēju, protams, un tā. Man liekas, ka šī ir tāda viena no tēmām, ko vienkārši es ļoti labprāt griestu diennaktīm. Es uztaisītu labprāt rādio, kurā vienkārši tikai runāju par to, ka savienojot fizisko aktivitāti ar filozofiju kaut kādu, piemēram, ka tā būtu ārkārtīgi svētīga lieta. Jā, nu tas, ko tu pa priekšu steici, pats pirmais, ka tas ir kaut kāds sabiedrības daļa tieši, jā, tad es par to varu spriest. Nu, tomēr es varu spriest par to savu burbulu vairāk. Aiziet. Zika, varbūt, ja tu spriet par to burbulu, varbūt tu kādu var iedvesmot iebrubulēt pie tavu burbuļu. Okay. Iebrubulēt kādu bērnu tur. Nu, tas burbulis arī tāds vulgārs, tas vienkārši ir tā, ka uz austrumu cīņām... Vienmēr nāk vārguļi. Vienmēr, tu saki, vienmēr kā 100%? Es tā kā, 93%. Okay. Wow. Kaut kādā mērā vārguļi. Tas nenozīmē, ka tikai viņš ir fiziski vājš. Vai nekād, cilvēks ģenētiski var piedzimt tik liels un spēcīgs, ka viņam vispār nevajag neko trenēt, viņa nevar nogāst no ceļa neviens. Nu, piemēram, redzam, lielākais bērns klasē, viņš arī var aiziet uz cīņu treniņiem, bet viņā ir kaut kādas traumas, kuras viņi ir padarījušas vārgu kaut kādā jomā. Es tā to domāju, ja. Es bieži vien varbūt tā izteikšos vienmēr un tādu lūdzu neapvainojieties, tas ir vairāk tāds poētisms nekā kaut kāda statistika, bet respektīvi ideja bija tāda, ka līdzīgi kā es, kurš gribēja uzvarēt sliktos vai lai man sliktie nenāk klāt nekādu un redz un jūt, ja, tad es, protams, biju vājš mazākais puisīts un man vajadzēja trenēties. Un pārsvarā, vai ne, austrumu, Japāna, Ķīna, tās visas tautas ir mazauguma cilvēki, līdz ar to tās cīņas tehnikas ir veidotas, lai mazākais cilvēks var vinnēt lielāko, lai varētu uzvarēt pārspēku, lai var vairākus pretiniekus uzvarēt. Līdz ar to tas ļoti labi der, un šis te, es teikšu, arhetips, vai ne, tā austrum cīnītāja arhetips, kurš ir nācis no tās tradīcijas, viņu var viegli piemērot arī tādi mazi cilvēciņi, kā es, piemēram, vai ne? Cik te ir augums? Kaut kāds 1,70 m, 1,69 m un tā. Un līdz ar to es to ziņu gribēju pateikt, ja, ka līdz ar to, ja tu esi jau ļoti pašapmierināts un visi jau tā no tevis pagalmā baidās, tad tev īsti nav jāiet meklēt gārs, ceļš, sevi attīstīt un tā. Tā kā, un tad līdz ar to lielākā daļa no tiem cilvēkiem, kas nāk pie manis paši vai vecāki viņus atsūta, tieši grib iedot trūkstošo daļu, vai ne, sev vai bērnam. Un tad viņi saprot, ka šeit varētu, ja, ka tas čels arī gājas tādu ceļu, un tad viņam var aizpildīt. Līdz ar to es negribētu teikt, ka tagad visi cilvēki ir vājāki. Tiešām es tādu statistiku neesmu skatījies, vai ne? Un es pieņemu, un es dzirdu, ka tā ir, un es jūtu arī drusciņu, ka tos kūleņus pēdējā laikā švakāk met nekā pirms 10 gadiem un nekā pirms 20 gadiem. Un no sitieniem vairāk baidās, un bet es to tā negribētu apgalvot, tāpēc, kad nāk visādi cilvēki, kuriem ir, piemēram, kaut kādas
nu, tādas iedzimtas kaitas, ar kurām viņš to kūleni nevarēs apmest, vai ne? Tad man ir jāizdomā kaut kas, ko viņš citu darīs, kā viņš citādāk var dabūt pārliecību par sevi. Mhm, ok. Tu iebinējies par to vārgulismu, jo es tagad, nu, domāju, principā sanāk, nu, kā mēs jau visi, man liekas, ka vienalga kādā vecumā mēs principā visi esam vārguļi. Mēs emocionāli vārguļi vai dēļ kādu savu priekšstatu vārguļi, savu pieņēmumu par sevi vārguļi un tā tālāk. Vai tad sanāk tā, ka varbūt šie, kas ir aizgājuši pie tevis, viņi ir atzinušies kaut kādā tajā vārgulismā? Jo man piemēram, man kopš bērnības ir interesēja kaut kāds austrumu cīņas, bet man visu laiku kā vēl uz, man laikam ušu, konfu un aikido. Un kaut kā brīdī man aikido ļoti gribējās, bet es sapratu, ka man viens pateica, man viena paziņa aikido nogāja, un tur bija, nezinu, tur 250 kūliņā, bet vienā treniņā atrunies par pārspīlējumu. Bet es sapratu, ka man tas neinteresē, vienkārši kūliņas mēs man neinteresē un tā tālāk. Bet tas, ka cilvēks atzīstās, ka viņš ir kaut ko nevarošs, tas jau man liekas, ka ir principā tāds pirmais spēks, tādu, pirmais solis uz tādu iekšējo spēku patiesībā. Jā. Cik daudz no tiem bērniem paši to zina un cik daudz to vecāki tā kā saka, tā kā norāda bērniem? Jā, nu tā ir pirmā doma ir tā, ka es nevaru. Un man ir jāattīstās, man ir jākompensē kaut kā tā. Tas ir pašos bērnos, ja? Paši bērni tā kā jūt. Tas būtu tāds ideāls. Ja? Kad pirmā doma ir, kad okay, kaut kas jādara, man ir divas rokas, divas kājas, man ir normāls smadzenes, un es varu darīt. Ja? Man ir divas rokas, divas kājas, es eju uz kung fu. Okay, jā, tieši tā. Un es ticu tam, ka viss būs okay. Es esmu gatavs tam, vispār, kas tur būs, jo stāsts visādas leģendas, ka tev tur piekaus un ka tur būs grūti, bet es esmu gatavs tam visam, jo es uzticos, ka tur būs viss kārtībā. Tātad, un mans mērķis ir tik spēcīgs, ka viņš varēs pārvarēt tos šķēršus. Tas ir pirmais, un tad, kad viņš atnāk uz tiem treniņiem, tur... Savukārt šaubas skolotājam vajadzētu ņemt visu laiku nost. Visu laiku viņš saka, ne, tu vari, tu jau tagad vari, tikai mēs pieslīpēsim, mēs trenēsim. Oši, tas ir ārkārtīgi interesanti. Izstāst sīkāk, jo tas, ko tagad saki, man stāsts, ir stāsts par to, par šo, ka zemapziņā ir signāli, ka tu to, zemapziņā ir pozitīva signāla attīstībai. Tā ir universāla metoda, ko tu stāsti, ja tas ir tas, ko tu mēģini teikt. Tad tu visu laiku cel to pašcieņu augšā, pašvērtību augšā cilvēkā, ja? Jā. Tas ir tas, ko es daru. Es vispār stāstu par to, ko es daru, kas ir mans, ko es esmu paņēmis vai nu, no kādas metodes un padarījis par savu, vai arī es viņu esmu atklājis. Ok. Bet to pašpalīdzības jautājums. Ja? Man liekas, ka Latvijā tas ir mega liels aspekts. Es atkal tā vikā ģeneralizēju un vispār, bet ja tu tagad celi pašapziņu augšā, cik daudziem cilvēkiem tas ir svarīgi un cik daudz cilvēkos ir šis pašgrauzes leģendārais, kas ir pašauba sevi un tā tālāk? Man vakardien bija ar draugu vakarā saruna par viņa biznesu. Un tā, ka viņam ir lieli visādi plāni un dažādas intereses, un tad es visu laiku domāju, forši, tu varēsi šīs intereses pārdot, tu varēsi no viņām dzīvot. Un tad mēs sapratām, ka viņam arī tā pašpārliecinātība drusku bremzē visu to, nu tās pārliecības par sevi trūkums drusku bremzē to, un mēs aizrunājamies par to statistisko būšanu, piemēram, viņš ir saistīts ar mežiem, vai ne? Un tad mēs sapratām, ka Latvijā izcērta mežus ļoti daudz, un ka savukārt viņa biznes ir meža rekreācija, kur būtu tādi ļoti, nu, dažādi pasākumi brīvā, neskartā dabā. Mm. Un te tur tāds konflikts sanāk. Un mēs sapratām, ka lielākie biznesi ir kaut kāda rentniecība un mežu izciršana, un mēs sapratām, ka laikam tās pārliecības trūkums arī rada ideju trūkumu. Un mēs novienojāmies pie tā, kad nu, vajadzētu visiem arī, tā kā tu saki, celt pašapziņu, bet nu, mēs ar viņu varējām sākt ar sevi ja, tajā vakarā parkā. Un izdarījām dažus vingrinājumus, lai uzfiršinātu savu pašapziņas higienu. Un līdz ar to, jā, nu, tas ir...
Tā ir lieta, ko cīņās vajadzētu, cīņu treneriem vajadzētu piestrādāt pie šī. Jo redzi ir kā, kad mums ir viss dots, lai mēs varētu aizsargāt sevi. Mums ir refleksi, piemēram, krīt no plaukta smaga grāmata, un mēs, ja mums visā refleksiem kārtībā, mēs paskriesiem nost vai pieliksim rokas priekšā, un visur ir normāli. Mēs nebaidamies visu laiku no grāmatas. Mēs zinām, tas ir normāli. Brauc virsū mašīnu, paliks cilvēks nost no viņas, un viss būs kārtībā, ja viņam ir normāli. Un lielākoties mums ir viss kārtībā. Bet, jā. Klausies, dažreiz metrika ļoti prātam palīdz. Labā ziņa, mēs nezinām, kā to draugu sauc. Tu apmēram zini viņu gadā grozījumu? Apmēram. 30. Kas, miljoni vai tūkstoši? Piedod. Kāds ir gadā grozījums biznesa, jā? O, nē, to nē. Okay, to jo, es vienkārši, kāpēc es to paradoks gribu pateikt, ka šis ir viens no tiem paradoksiem par to, ka zemes pašvērtējums ir sastopams visos slāņos, visos apjomos un neatkarīgi no tāds, ka tu esi sekmīgs. Un tas pašgraužu elements, viņš trāpa visos. Viņš trāpa supermodelēs, viņš trāpa tur, es zinu, nu, ļoti daudz sekmīgos cilvēkus Latvijā mlējās, un arī tur tāpatās tur ir kaudzēm tos, ko tu var redzēt vienkārši, ka ir šis pašgraužu elements, kas vienkārši sēda tavu dzīvi. Un ka tā principā ir prasme nomainīt šo kaut kādu iekšējo kodu uz to, ka es zinu savu vērtību, bet es neesmu augstprātīgs. Kas, laikam, ir tas nu, balanss jautājums, vai es varu būt ar augstu pašvērtējumu un gana pazemīgs. Šis ir tāds stāsts, jo, piemēram, es laiku piemērs par Donaldu Trumpu par to, ka viņam ir izcila augsts pašvērtējums. Nu, viņš ir tiešām to ir nu, tāds ļoti augsts, bet viņam ar pazemību ir nelielas problēmas. Un tā. Jā, klausies, šis ir tāds, kādas tu esi redzējis transformācijas, ja mēs paejam tieši par šo pašpārliecinātības tēmu, jo man liekas, ka tas ir tāds Latvijas aspekts, kad es ar Latvijas auditoriju strādāju kā treners, tad es redzu klusākus cilvēkus, es redzu atturīgākus cilvēkus, bailīgāk kļūdīties, un kas ir pārsvarā vien no tādām, tā kā visi ar atvesinājumu no šī pašpārliecinātības trūkuma, ka es neesmu pats, es nedaru savu lietu, es neesmu pārliecināts kaut ko spērt kaut kādas soļas un rīkoties un darīt. Kā tu teici par to, ka pašpārliecība trūkums ir saistīts arī rīdē trūkumu. Nu, ļoti daudz trūkumu tur parādās, gatavība rīkoties, gatavība kļūdīties un tā tālām rojām. Kādas transformācijas tu esi piedzīvojis? Varbūt var cilvēkiem, man liekas, ļoti var palīdzēt, ja tu kaut kādu stāstu uzbur. Esi... Jā, man ir leģenda. Man aiziet. Ir stāstiņš uzreiz. Kolosāli. Teodors. Teodors atveda pie manis... Es biju vēl sporta skolotājs. Un es pasniedzu... Ā, tev ir izglītība, sporta skolotājs izglītība tev? Nē, bet es biju sporta skolotājs. Okay. Ilgs gads. Yeah. Man atveda Teodoru ar visu klasi, protams, kopā. Un vajadzēja Teodoru vest uz baseinu mācīt peldēt. Nu, pareizāk sakot, visu klasi vajadzēja vest, bet Teodors arī tur bija. Un Teodors bija, par cik viņam bija dažādas fobijas, viņš bija... ekipēts. Forši mīloši vecāki viņi bija ekipējuši. Teodoram bija peldēšanas stundā pleznas, uzroči, uzkāji, maska, un tā, jā. Maska, trūbiņa. Un tad, kad visi bērni ir sagājuši basēnā, tad Wolfs nāk kopā ar Teodoru uz baseinu, un Teodors atmuguriski, kā akvalangists, kāp iekšā baseinā. Wolf viņam vajadzēja nākt ar Teodoru kopā, tāpēc, ka viņam bija drusku bail no atrasties tur vienā telpā, vienam pašam un tā. Un forši neviens bērns, protams, par to tā neko neuztraucās un neteicis, vienkārši Teodors tur tā, ne? Tas ir mūsu Teodors, viņš iet tā kā ūdens līdējs. Un, nu, tāds apmēram Teodors. Pēc kaut kādiem gadiem, kad visi citā situācijā, visi ātrākie skrējēji bija saslimuši ar kaut kādu gripu, mums bija skriešanas pārbaude. Un Teodors noskrēja kāds otrais viņš bija. Vienkārši tāda sagadīšanās bija. Es personīgi, tur kā skolotājs, biju tikai blakus. Es atgādinu, ka skolotājiem ir forši būt tikai blakus. Viņam tur baigi nav kaut kas jāstāst, jāmāc, bet ir forši to situāciju turēt. Un Teodors noskrie no to krosu un ar otro vietu.
pēc tam visa dzīve viņam mainījās, jo viņš pēkšņi saprata, ka viņš ir otrais skrējējs klasē. Un viņš gāja futbolu spēlēt, un visi viņam kliedza, Teodor, ne uz to pusi, tur vai nevaiziet, un viņš tāpat ļoti mērtiecīgi un forši, un viņam tas bija tāds pārliecības pilnīga transformācija, par ko es esmu ļoti priecīgs. Tas notiek šitik dīvainos veidos īstenībā. Tu uzsver to, ka tā viena reize, kad viņš vienkārši nonāk otrajā vietā. Ja? Tas ir tas spilgtākais no viņa dzīves, ko es redzēju, kur es biju klāt. Protams, ka vide, kurā viņš atradās, ka tur bija tie bērni, kuri nesmējās par to, ka cilvēks tādā veidā var sadraudzēties ar ūdeni baseinā, ka viņam ir vat tie atribūti visi. Un tā bija veselīga vide, kur netika nepārtraukti grauta viņa izpausmes kaut kādas. Tas ir viens. Tad normāls tāds legāls foršs veids, kā viņš varēja sacensties un godīgi uzvarēt. Vai ne? Tas ir otrs tāds punkts. Ja? Bet tas ir stāsts par to, kā es redzēju. Drīzāk tas ir, man liekas, ka stāsts, kurš deva man pārliecību, ka pašpārliecinātību bērnos var iedot, var attīstīt, var mainīt kaut ko tur. Ok. Nu, kaut kādā brīdī, reku, mēs pirms šīs sarunas es ieminējos par to, ka, man liekas, es pārsvarā redzu bērnus savā dzīvē. Es redzu ļoti maz pieaugušas cilvēkus. Un tas man tā kā pārmetums, bet tas, ka mēs visi paliekam joprojām bērni, mēs tā kā paņemam kredītus un mums ir ģimenes un tā tālāk, bet mēs esam bērni, jo mēs neesam sākuši tā kā sevi apzināti veidot. Un mums ir visi tie paši nervu tiki, visi tie pārdzīvojumi, visi tās traumas un tā tālāk. Un es domāju par šo pašu sevis uzlabošanu, savu pašpārliecību uzlabošanu, ka cik tas ir ārkārtīgi svarīgs aspekts iemācīties sevi slavēt. Jo bieži vien treneri tu nemāk. Tas, ko tu dari, tas manā sirdī un ausī, tas ir medus. Man tikai ārkārtīgi priecē. Jo man teik, paliekam ir kaut kādi treneri. Man futbolē bijuši kaut kādi 10 treneri, vēl bičolēbālē kaut kādi 10 treneri tagad bijuši, kur es trenējos. Un ļoti maz treneri saprot pozitīvās signāla nozīmi. Ļoti maz treneri saprot. Un tāpēc es vienmēr, es nezinu, bet tu zini tādu grāmatu Don't Shoot the Dog. Man liekas, ka tu varētu vienkārši lasīt un mātri galvu, ka tu jau to dari. Vienā delfīna trenera Amerikā sāku konstatēt, vai tas princips, kā trenēt delfīnas, lai treneri kaut ko ļoti sarežģītu dzīvē darīt, vai viņu izmantot pat pret sevi, lai pierdinātu kaut ko darīt un saviem bērniem. Viņi konstatēja, ka tas ļoti labi darbojās, un kur pārsā elements ir tieši tas, ka tev jādod signāls, kas ir labi sanācis, un nedrīkst palaist to garām. Tas ir labi sanācis. Mums ir tas kaut kāds tas iekšējais kultūrālais uzstādījums par to, ka tas, kas ir labi sanācis, un tas ir labi sanācis, ok, bet akcentēsim to, kas nav sanācis. Un tad, principā, mēs sākam vēl papildus bremzēt tos visus procesus. Tev ir kaut kāda novērojuma attiecībā par šo, kas nozīmē, ka šis balans starp atbalstu un balans starp kritiku, ka viņš aiziet bišķiņ vairāk uz tās kritikas pusi. Es iedomājos par to, ka arī par manu metodi, kā es daru, un tā ir tāda man tāds pielips paradums, ka es saku, Pēterīt, netizlojies, piemēram, ja? Neāksties, neņem, tu esi foršs, vai ne, ja? Bet ko tikai āksties, nu, davai saņemamies, ja? Tā ir tāda, ja, ka nevis cilvēks ir slikts, bet mēs... Tu esi foršs, bet tu šobrīd vienkārši izlojies. Mēs procesu, savāc uzmanību. Mēs esam šeit, nav variantu, mums ir jātrenējās, līdz ar to mēs esam atnākuši te un mēs strādājam aiziet, ja, darbojamies. Mhm. Kas notiek? Varbūt tu neesi gulējis, varbūt tu esi, varbūt tas ir tas iemesls, ja. Nu tā. Tev vienkārši to ir pārslodze. Nu, davai, tad mēs atpūšamies. Bet ne cilvēks ir slikts, bet mēs attīstam procesu. Mm-hmm. Ļoti, tas ir laikam viens no tiem open mind arī principiem, ka tu neorientējies ar savu komentāru uz cilvēku, bet uz šī brīža uzvedību.
tu arī slavē par šī brīža uzvedību, kaut tādā ziņā, ka tu esi labu kaut ko izdarījis un tā tālāk, jā. Es arī izstāstu par sodiem. Nu, austrumu cīņās ir sodi par... O, es tas interesanti izstāstu. Jā, jā. Un sodi vispār ir novecojis un kaut stulps pasākums pasaulē. Bet viņš mums tur eksistē un mēs bez viņa... Tas iezīmē robežas. Nu, robežām kaut kādām tā kā vairāk mazāk jābūt. Jā, jā. Nu, un viņš mums eksistē un... Es skaidroju to tā, ka jāatspiežās vai jāpietupjās ir nevis par to, ka cilvēks ir slikts, jo mazi bērni uzreiz sapratīs, ka viņš ir slikts, tāpēc man ir jāatspiežās. Un kurā vecumā tā starpība sākās, kad es vairs nesaprotu, ka es esmu... Mēs jau nevaram nodefinēt, tā kā tu teici, visi ir bērni, nu, līdzīgi. Pirmām kārtām cilvēki ir, attīstība ir dažāda, nu, ir skaidrs, ka vecumu... klasšu dalīšana vecumos ir arī novecojis princips jā, galīgi, vai ne? Līdz ar to man ir brīnišķīga iespēja tajā savā neformālajā izglītībā savākt dažādu vecumu cilvēkus, kur var viņi skatīties viens no otra, nu drusciņi pēc Montessori, bet arī tādā ziņā, ka tur var būt pieaudzis vīrietis un astoņgadīgs puika, kurš astoņgadīgais puika pienāk pieaugušam vīrietim un pasaka, klausies, dar šito kustību tālu labāk, vai ne, tas ir, un pieaugušas vīrietis, ok, un tā, paldies tev, jā. Un, bet pa ko mēs bijām, es aizbraucu pilnīgi vienā citā. Klausies, es par bērniem un par to, ka bērni zina, ka šobrīd es to esmu izdarījis slikti. Vai sanāk, ka pieaugušam cilvēkam ienāk tas bloks, ka viņš negrib atzīt, ka viņš kaut ko slikti, viņa tā pretestīs kaut kādu. Es pabeigšu par sodiem, super, un tad, jā, tāpēc, viņš kādreiz patiek sodīts par to, ka viņš dara nepareizu kustību, pilnīgi crazy. Bet tas paskaidrojums, kāpēc viņam ir jāatspiežās vai jāpietupjās, ir tāpēc, ka pazuda uzmanība. Un mēs ar to atspiešanos un pietupšanos palīdzību paņemam uzmanību atpakaļ uz darbu. Tātad, respektīvi, cik ilgi nepareizu kustību neuzmanīgi dara cilvēks, ja tik viņš dabū kāds papildus vingrinājums. Ļoti, ļoti uzmanīgi un prātīgi ar šādām metodēm ir jādarbojās. Un to nevar katrs, jo tur var iemaisīties skolotāja ego personīgais kaut kāds, un tad, ja viņš tur iemaisās, ja tur kaut personīgi attieks, un kad, nu, besi ārā šitas skolnieks galīgi, ja johaidī, vai ne, pumpējies un atviedies. Bet... Robežas. Tad, piemēram, mums pašiem ir robežas, lai sevi disciplinētu. Mums ir robežas, ko mēs varam teikt, ko mēs nevaram teikt. Mēs zinām pēc cilvēku reakcijām, ko mēs nevaram teikt. Mēs iemācāmies tās robežas. Mums ir sots, kad otrs cilvēks slikti norēģē uz mums, vai padomā, ka mēs slikti vienkārši tās robežas laika pastāv, vai ne? Šī mācība procesā, tas ir interesanti, mums tagad nesen viena mācība nometne beidzās, kur bija 18-30 gadu jaunieši. Un mēs tur diezgan daudz zemapziņu tur darbojāmies, un tur bija jautājums par to, ka tās robežas viņi izdomāja nosacīt paši. Tad uzdevums bija izskaidrot, ka ja tu neievēro robežas, tad viss tas process, kuģiem jābrauc, tā kā vairāk mazāk uz vienu pusi ir. Vienkārši, ka tu iedod to izskaidrojumu, kāpēc robežas ir sveitīgas, kāpēc viņas tev pašam ir vajadzīgas un kāpēc tu sagandēji sevi dzīvi, ja tu pats tās robežas neievēro. Ja tu iedod to skaidrojumu, ļoti ātri cilvēks saprot. Burtiski no tāda vienkārši egoisma elementa, ja tev nav robežas, tu pats izzūdi. Bija tā filma Rotaļlieta, varbūt tu atceries ar Pierre Richard laikam, ja? Rotaļlieta. Kas notiek, ka jums nav robežas? Mums principā pazūd esmu, pazūd mastam, karogam pazūd kāds. Jā, paroks vienkārši lupat uz grīdas. Nu tā, jā. Bet aizņem tagad pie tās tēmas, ko tu pieskārēsi, jā, tad ir kaut kāds šis, mēs varam to nosaukt par pieaugušamību un bērnamību, par to, ka bērnišķība, jā, kad ir kaut kāds moments dzīvē, kad tu zini, jā, ok, es izdarīju slikti, un ir kaut kāds brīdis, kad tu sāc pretoties un cīkstīties par to, ka tu negribas atzīt, ka tu esi izdarījis slikti, vai es pareizi to sapratu. Ja es pieķeru šajā vienai tēzē par to, ka nekad mazs bērns, viņš zina, ka es esmu izdarījis slikti. Viņš piepumpēsies, jā, es izdarīju slikti. Nē, es to citādāk domāju. Bērns, ja viņu soda,
ir liels risks, ka viņš padomās, ka viņš ir pats slikts. Mm. Un līdz ar to es esmu slikts, šī doma ir pašapziņas graušanas nu, pamats, vai ne? Slikta pašapziņa ir domāt, es esmu slikts. Kas principā nozīmē, un te mēs tiešām to varam arī līdz 100 gadiem aizvilkt. Tiešām nav svarīgi, kāds ir vecums cilvēkam, ja, bet cilvēki ļoti jā. Bieži vien to vispārina un nakal taisa to traģēdiju savā galvā un būtiski momentāli iestādas pašvainas sajūta, kauns sajūta. Jā, tas mums visu liet līdzi visu laiku. Jā, un cits starpā, ja gadījumā kādam kāds jautājums, tad viena no divām lietām šī visā, tad es esmu to apzīmējis par pašgrauzi. Tas ir mans, man liekas, latviešu valodas darbības vārds, kas pietrūkst, pašgrauzēt sevi vai vienkārši pašgrauzes, un tad mums ir jābūt pašlieļiem. Kas vārds liels, lielīt, arī, sapīt, mana mamma, ik pa laikam viņa teica par to, ka beidz lielīties, vai uzmanies nesās lielīties. Un es, ok, es biju ļoti uzmanīgs, es šos robežus ievēroju, un man liekas, ka tas ir disbalansēts ieteikums, jo mums ir jāmāk lielīt sevi, mums jāmāk pateikt, es to izdarīju labi. Vai uzslavēt sevi, pašuslavis, es nezinu, tur pie tā vārda vēl jāpistrādā, bet tur ir tas pašuslavēšanās ārkārtīgi liels jautājums, jo mēs paliekam tik ļoti destruktīvi, un sapratu, kāds tevi novērojams, ka tas, ko es redzu, ka mēs paliekam ārkārtīgi destruktīvi, jo mums pašpārliecība nokrītās. Mēs paliekam destruktīvi, ne tikai pret sevi, bet pret citiem. Un tad mēs aizējam attiecībās, un attiecībās mēs esam destruktīvi pret citiem, tāpēc, ka man ir zemes pašvērtējums. Tad tu uzvedies slikti, un otrs tev dod signālu savu spoguli, ja, ka tu esi tiešām slikts. Un tev vēl vairāk nogāžās pašvērtējums. Un tas pašvērtējums viņš ir tāds, tu kā emocionāli intelektā, viss sākās no, nu, teiksim, no pašvērtējuma, no vispār no cilvēka pieaugamības, pieaugšanas tāda procesa. Cīņa ir skaista ar to, ka cīņā ka nevar dabūt sliktu atzīmi. Ja latviešu valodā matemātikā citos mācību priekšmetos var dabūt sliktu nu, plus mīnus kaut kādu vērtējumu, tad cīņā ir tikai vainu uzvari, vainu mirsti. Un tehniku... Nomēršana diezgan sliks novērtējums. Nu, vai nu, un tā tālāk. Okay, tur ir vai nu nulle, vai nu desmit. Ja. Okay. Un līdz ar to... Binārais kaut. Nu, vai arī, nu, teiksim, nu, labi, nemirsti, bet zaudēja, ja, nu, tur, un tā tālāk. Mūsu tā cīņas tehnika, gan var būt no, nu, uz 5, uz 3, uz 4, visādi. Bet cīņas situācijā mēs nevaram dabūt, tad, kad ir īsta, nu, tā, uz ko mēs gatavojamies tā, vai ne, tas. Tad mēs nevaram dabūt sliktu atzīmi, un līdz ar to šeit ir izšķirošā nozīme tam pašvērtējumam. Ja, tātad uzvar tas, kuram ir augstāks pašvērtējums. Un es to saucu par saglabāt iniciatīvu. Ja mēs cīnītos, un tu tā, tagad man sāc klapēt un tā tālāk, bet es neaizmirstu par to, ka es situ, nevis tu mani siti. Nekad es nedrīkstu aizmirst, ka es kontrolēju procesu, ka es viņu radu. Es saņemu sitienus, es tagad esmu zemē, un, bet saglabāt iniciatīvu. Šis ir tāds mirklis, kurā es saņemu sitienus, bet saglabājot iniciatīvu, tas tūlīt var mainīties. Šis ir ārkārtīgi jaudīgi, jo, ņemot vērā, ka mēs runājam latviski, mums skatās Latvijas auditoriju, tad šis ir stāsts par šo instīvismu kā tādu Latvijā. Nebaidīties kaut ko darīt, nebaidīties kļūdīties, mēģināt un paturēt dzīvē instīvu kā tādu ar pašpārliecības, tas saiet kopā. Viņš ir fantastiski liels jautājums, man liekas. Tad es aizvilkšu uz dīvainu analoģiju, man tās analoģijas vai paradoksi nāk prātā par to, ka bērns, kurš bija pētījums par to, ka bērni, kas nevar realizēt savu radošu, viņi paliek destruktīvi. Un ja tu paskaties, tas ir viens no tādiem aksiomātiskiem jautājumiem vispār. Tātad bērns, kurš nav bijis varējis būt radošs skolā, sākot no 7 līdz
18, 25, vienalga cik gadiem, un tie destrukcijas elementi, kas ieiet viņā un nosēžās un paliek par viņu otro būtību, un kas ieiet kopā ar to zemo pašpārliecību. Un tad es pazaudēju dzīves iniciatīvu. Un tad es vienkārši kļūstu pasīvs, un tad es aizēju kritikā. Un tad es aizēju komentāros kaut kādos un tā tālām projām. Un šis ir fantastisks, man liekas, tas apzīmējums, ko tu saki par to, ka tā pašpārliecība ir dzīves iniciatīva, ko tu, tā kā ar tādu cīņas analoģiju, ārkārtīgi skaista analoģija, man liekas, ārkārtīgi skaista analoģija. Tikai reflektēja bez jebkāda jautājuma, jo godīgi. Tagad mēs varētu iztaisīt to, ko mēs runājam pirms tam, ka podcastos iespējams netiek taisīts minūtes pauzes, klusuma pauzes. Mums varētu būt tagad tiešām varbūt minūtes pauze, varbūt reizī varbūt uzņemt laiku, ka mēs varētu minūti paklusēt. tas varētu būt šādi. Un tad es papēdīšu, kā man nervu sistēma šo klusumu reaģē. Bija vēl tas jautājums par to tātad, kā tev viens no uzdevumiem, ja, ka ir lūgums klīdies cilvēkam viens otram acīs. Es to nepraktizēju savās mācībās, tāpēc, ka es zinu, ka daudziem cilvēkiem nervu sistēmā tas ir diezgan sarežģīti, bet kā tāds norādījums par nervu sistēmas pretreakcijām, ja viņš ļoti, ļoti skaisti varbūt izstāst pirms mūsu klusuma pauzes minūti. Treniņos tajā psiholoģiskās sagatavotības sadaļā es dodu vingrinājumu, kur cilvēks skatās viens otram acīs, kas salīdzinot ar visiem pārējiem cīņas treniņa vingrinājumiem ir tāds nekaitīgs. Nu, tev nevar iesist neko, vienkārši sēž viens otram ļoti, ļoti tuvu ar nosacījumu, ka miesa nesaskarās kopā, bet tādam pāris centimetri viens no otra. Un skatās acīs. Notiek tāda skatienu cīņa, kur acis pamirkšķināšana skaitās izlaist sitiens, nu tātad tu neesi nobloķējis, tu esi tevi trāpīts sitiens, un acu novēršana vispār vai iesmiešanās, kas ir kauna reakcija no tā tas smaids vai iesmiešanās. Tā skaitās zaudēta cīņa, un tad savukārt cilvēks iesmējās, tad viņš atspiežās vai pietupījās un savāc atkal savu uzmanību un sēž tālāk mēģina vēlreiz. Es palīdzu arī viņiem, nu, ir tādi, kuriem tiešām tās reakcijas ir baigi spēcīgās, un viņš mocās, un es jūtu, ka tas, ka viņš šo vingrinājumu neizpildīs, var ietekmēt viņu pašapziņu. Tāpēc, ka es visu laiku saku, mēs varam, mēs esam dažādi tur un tā tālāk. Tas nav slikti, kā tā tevi ir, tāpēc, ka visas reakcijas ir dabiskas un viss, kas mums apkārt notiek dabiski, un mēs pārāk kaut kādas izdomātas normas piedēvējam sev, bet, un tad var palīdzēt viņam ar sevi, piemēram, man nav nekāda problēma šito darīt stundām ar jebkuru, tad var nolikt viņam pameditēt vienkārši un tad atgriezties atpakaļ. Jā, var sarunāties ar to cilvēku pusstundu un stāstīt un tā tālāk. Var viņu nomierināt, var viņu ievest kaut kādā emocionālā citā frekvencē un viņam tas pāriet un tā tālāk. Visu šito te var darīt, jā, bet tāds ir tas vingrinājums. Un tad es vadarīju dažus korporatīvos pasākumus un es ieliku tādu vienu šogad līdzīgā tā kā sporta nu, tas ir drīzāk team building pasākums bija, un tas bija tikai sporta spēļu sadaļā, kur cilvēkiem mēs pariskēsim, iedosim viņam šito vingrinājumu. Un tad daži, tu, protams, bija ļoti grūti novērtēt, tas ir tā beigās ir kaut kā jāapbalvo, un dažiem ir tā spēja ļoti labi attīstīt, viņš ir tāds noturīgs un skatās mierīgi ilgi, un to bija grūti novērtēt, un tad viņiem bija kaut kāds pretenzijas, un es stāvēju ar tiem cilvēkiem. Un ziniet, protams, ka to nevar novērtēt. Nu, padomājiet loģiski, pieaugušu cilvēku, nu kā mēs to novērtēsim? Bet es tā gribēju jūs iepazīstināt ar šo vingrinājumu. Interesanti, ka es biju vienā pasākumā, es esmu vairākos pasākumos, kur tas ir dots, un manās mācībās arī to, mēs to esam devoši, bet tas, ko es saprotu, ir ļoti īpatnēji, ka dažiem cilvēkiem uz nervu slodzi var būt diezgan liels izaicinājums. Man ir viens triks, par ko es biju pārsteigts, ka citi bija pārsteigti. Es skatos cilvēkiem starp acīm. Es nestos acīs. Un, piemēram, mēs tad skatītos acīs, varbūt es varētu izturēt to minūti un tā tālāk, un man liekas, ka mums to klusumu nevajag taisīt ar acīs skatīšanos, vienkārši kā klusums, kā skaists podcastu klusums, taču es jūtu, kā mana nervu sistēma reaģē uz katru cilvēku savādāk. Un tāpēc, kad es skatos starp acīm,
tad man burtiski ir vieglāk. Es varu būt sarunājis, varu būt kaut kādā tādā novērotāja pozīcijā vieglāk un tā tālāk. Bet vienreiz, kad es redzēju, kad to viens cilvēks deva vienā mācību procesā, es momentāli sevi, ka telpā fantastiski pieaug saspringums. Fantastiski. Viņš deva šis treneris pirmajā dienā. Cilvēki nebija gatavi, bija ļoti daudz baiļu faktoru, vēl joprojām telpā vidū nebija uzticēšanās atvērta. Līdz ar to tas bija, nu, tas bija sarežģīti. Vismaz man emocionāli iznāca ārā kā izspiest citronus. Man aizdomas, kad ir tā viena vingrinājuma. Līdz ar to viņš ir nu, tāds challengeīgs. Tāpēc šā laikā ļoti interesants attiecībā par to, nu, to nervu sistēmas reakciju, ka tu ieraugi, kā tā pretestība veidojās, kā nervu sistēma mēģina nogrūst stresu un no sevis nost un tā, jā. Ok. Nu, klausies, uztaisam te to minūti, ja? Tad, ja jūs tagad klausties šo podcastu kaut kur vienalga mežā vai pie dabas, šī jūs burvīgā iespēja, ka mēs jums gribam uzdāvināt tagad veselu minūti, ka jūs varat dzirdēt visas apkārtējās skaņas. Reizī tu uzņemis laiku, ja? Kolosāli. Tad, viena minūte, šis būs saturīgākā viena minūte šī podcasta vēsturē, lai jums burvīgi šī minūte. Es varētu paturpināt. Tas ir tik patīkami. Tas ir tik labi. Kas zīmīgi, tie, kas tulko kaut kāds ķermeņu valodas un saka, ka Dievs nekā tu esi sagrastojies rokas, tas, ko es varu par sevi pateikt, es esmu pētījis tās lietas par to, ka man tā ir kaut kāda specifiska vēlme, kad es gribu pieslēgt mentāli vairāk klāt, tad es šādi izdaru, jo man ir ļoti labi šobrīd ar tevi runāties, es esmu tiešām ļoti priecīgs būt šeit, bet iegadījumā kas arī šobrīd es vienkārši jūtos ārkārtīgi laimīgs. Tātad 10 balēs man pozitīvs, jums ir kaut kur 9, es esmu ļoti, ļoti priecīgs un tā. Apsveicu jūs ar to, ka jums beidzot bija iespēja izbaudīt klusumu podkāstot. Ja domāju, tas tiešām varētu būt podkāsts, kurā, teiksim, ir sanāk kopā vienalga, teiksim, divi cilvēki. Mēs parunājam vienu minūti, un tad aiziet 29 minūtes klusuma. Un tu vienkārši zini, ka tu esi noklausījies podkāstu, un tu principā esi bijis klusumā. Un mēs varētu rakstīt to mežā. Fonā ir upīti, un fonā ir vēl kaut kas un tā, jā. Šī brīdī laikam varētu pateikt ļoti mīļi, paldies Your Agency Ilmāram Artūram par to, ka mēs šeit varam šādas klusums taisīt un producēt. Un Your Agency ir cilvēki, kas nodarbojas ar digitālā satura veidošanu un tā tālāk. Man saprīt Ilmārs prasīja, vai var kaut kādā brīdī organiski šito izstāstīt, nu, kad Your Agency šo dara, un es domāju, es nezinu, kurā brīdī. Es domāju, šis varētu būt tas organiskākais brīdis, kad to izdarīt un tā jā. Klausies, vai tu vari pastāstīt, tā, kas ir tie atslēgas punkti, kas tev ir tīri filozofiski, ko tev ir devusi šī cīņas māksla tīri filozofiski? Es šīnīgi ziņā domāju par to dami daunu, apmēram tāds ļoti, ļoti vienkārši pārskatu, jo vārds cīņa, tad es fiksēju pa laikam, ka es biju tāds pārspilēts pacifists. Totāls pacifists un tā tālāk, tāpēc varam arī uz aikido sāka vilkt un tā tālāk neprojām. Bet ir skaidrs, ka tas ir, tur ir ļoti daudz naivismu un ideālismu klātajā visā, tāpēc, ka šī materiālā pasaule ir tāda, kāda viņam mēs esam ļoti dažādās vidēs ar dažādiem cilvēkiem, mēs dzīvojam kopā. Taču kas ir tas, kas tev, kad tu skaidro cilvēkiem šo filozofiju, kas ir tas kaut kāds īsais pičs, kā tu apmēram izstāst? Man uzreiz ienāca prātā divas lietas no šī. Es esmu savienojušais elements starp labo pacifistisko un ļauno agresīvo pasauli. Tāds stalkers, kurš ved no vienas puses uz otru. Otrkārt, galvenokārt, tā ir harmonija. Ja tu man viss uzdod jautājumu, kā ir,
tad es vienmēr skatos līdzsvaru un harmoniju starp abām pusēm. Starp pazemību un augstprātību. Jā. Tur ir mūžīga līdzsvars, līdzsvars sajūta. Vien precīzēm var? Jā. Tad iedomājies, pazemība un augstprātība, manuprāt, tā ir vienas. Pazemība tā kā būtu nosīt tas, uz ko mēs tiecamies, un augstprātība ir kaut kādā brīdī, ka mēs daļ bailēm, vēl kaut kā mēs tur esam iekrituši iekšā tajā augstprātībā, kas ir principā salīdzinoši zemes stāvoklis, kas mūs pašas mods un citus cilvēkus mūs blakus mods. Taču par šiem balansiem, ka pazemība un pašpārliecība, ja? Principā mēs mēģinām apmierināt, apvienot šīs elementāros, tā kā tādus elementus savā dzīvē. Tas precizējums tikaiši. Nu, varbūt, ka šis te piemērs nebija ļoti ja, precīs. Nu, jā, nu, bet visu skatos caur harmonijas līdzsvara. Mm. Līdzsvars. Viens maza refleksija no malas, ka tu esi pirmais cilvēks, ko es esmu dzirdējis pēdējos gados lietojumu vārdu sitiens. Izlaist citienu. Nu, Joe Rogans, un tas, kas tas ir interesanti, ja, ka cilvēks ar UFC ir ļoti, ļoti saistīts ar šiem martial arts. Es jau lietām skaidrs, ka viņš tur par kaut kādām lietām tādām runā vai tur kaut kas ieskanās, bet es vispār ļoti reti, un tas tikai arī es domāju, ka es tiešām es esmu tāds pats fizis, ka es neesmu 20 gadus dzirdējis tādu, vispār tādu vārdu salikumu savā tuvumā. Un tā. Jo varbūt zin kā, kas ir interesanti, man liekas, ka jēdziens cīņa kā tāds, es zinu, ka ļoti daudz cilvēku, kas semantiski no šī vārda baidās tikai tāpēc vien, ka tas vārds piesauks cīņu. Ir koru cīņas, kas bija Latvijā kaut kur televīzijā un vēl kaut kādi tie apzīmējumi tā tālāk. Taču tam vārdam cīņa, man liekas, tur ir semantiski diezgan daudz tādas nokrāsas, kas dod patiesībā kaut kādu realistisku izpratni apmēram par to, kā vispār notiek kaut kāda mūsu sintēze starp slinkumu un starp attīstību, starp dusmošanos un piedošanu, ka principā tur ir kaut kāda šie elementi. Varbūt kā tu to vārdu saproti? Nu, tas par dusmošanos un attīstību, tas ir laikam cīņa ar savām sliktajām īpašībām. Tas ir viens, tā ir cīņa. Un vienīgais ir tā intonācija un tas konteksts šeit ir svarīgs, tā intonācija, kā mēs viņu lietojam to vārdu. Piemēram, čaļi, dzīve ir cīņa, ja? skaidrs skolotāji, un tā, ejam cīnamies, jums jābūt pirmajiem, ne? Un šitas ir tāds bišķiņ tāds sviestains, ja? Mēs saprotam, ka tā mēs, nu, labāku pasauli neradīsim. Bet cīņas elementi ir visās mūsu attiecībās. To ir ja labi apzināties, ka tie principi, kurus mēs trenējam aikido, taidzičoņu vai kaut kādās vienkāršākās cīņas metodēs, viņi ir sastopami tur. Ir forši viņus apzināties un saprast, kā notiek arī psiholoģiskās cīņas. Plus vēl arī vēl viens tāds aspekts, ka policija diezgan normāli strādā tagad, un mēs tā kā uz ielas arī uzvedamies bišku pieklājīgāk, salīdzinot ar 20 gadiem atpakaļ, bet iekšējā spriedze nemazinās. Un psiholoģiskās cīņas starp cilvēkiem, viņas iekšēji tur notiek. Līdz ar to ir forši tas, kā tu saki, nu, saukt lietas īstajos vārdos un apzināties to, ka, o, šeit notiek spēkošanās. Šis ir interesanti, ka vārdiem ir nozīme. Vārdi, tā kā es te kaut kad nesen Facebookā kaut kur nenovaldījos un ierakstīju stāstu par okupācijas muzeju, kāpēc mēs esam nosaukuši nevis to par brīvības vai atbrīvošanās vai spēka muzeju, bet mēs esam nosaukuši to par okupācijas muzeju. Tā kā diviem cilvēkiem būtu attiecības un kaut kādā brīdī būtu bijis ķīviņš pirms diviem gadiem un šim ķīviņam par godu, nevis ar izcinājumā par godu, ķīviņam par godu būtu piemineklis dzīvokļu vidū uzlikts. Tātad šis ir mans asaru un sāpju pārdzīvojumu piemineklītis. Nu, piemēram, to ir vai nu vīrs vai sievi ielikuši no tā. Restīvi, ka vārdiem nozīme. Un par to vārdu cīņa, tu pateici vārdu spēkošanās. Viņš ir interesants, viņš ir, tur ir kaut kas tāds, es nezinu, viņš skan vieglāk, pozitīvāk, ne tik agresīvi laikam, bet princips paliek tas pats.
jo par to cīņu vai spēkošanos man atslēga vienmēr sākās no priekšstatiem, ka mums ir priekšstats cīņas vai priekšstats cīkstīšanās. Politehnologi to zina un politehnologi tur tādā masveidā. Mārketinga cilvēki, ir pats kā mārketinga cilvēks, ik pa laikam kaut kādā izglītības mārketinga cilvēks ar to saskaros, ka tu mēģini apstīties veidus, kā cilvēkam izstāstīt kaut kādu jēdzīgu lietu. Un arī mums iekšā, ja, mums ir tās iekšējo priekšstatu cīņas, mums ir tādi paradoksi un tādi pretruns mūsos pašos, kas tur spēkojās. Un tāpēc arī tagad zemapziņas valoda tādu kursu uztaisīja, kur, kur mēs tiešām darbojamies ar to, ka mēs mēģinām šo savus blokus noņemt. Savu pašpārliecību pacelt, jo arī pašpārliecība. Tad mums ir viena cīņa, kas saka, neesi slikts, un tad vēl viens saka, ka varbūt tu tomēr neesi tik slikts. Tad iekšējie golumni, ja kas bija Lord of the Rings, visu laiku mums ir tas I'm really bad, now you're beautiful. Un par izbā ir šis visu laiku tāds sintēze, mūsos tur dzīvojās un tā tālāk. Tādā ziņā tā cīņa vai spēkošanās, nu jā, tā tāda kvintesence vispār, kā mēs ejam no viena posma, no viena stāvokļa uz otru. Es vairāk laikam runāju par, jo es esmu tas pārstāvis, kurš runā ar tādu, kurš nāk no tādas pasaules, kur reāli cīnās viens pret otru, mm-hmm. viena būtne mm-hmm. pret otru būtni. Tūliet runā par to cīņu iekšēji ar sevi. Psiholoģiski faktori. Līdz ar to, vispār viena no tādām kareivja definīcijām, kareivja. Vai pēc ušu, vai tas ir... Jā, pēc tradīcijas. Vai ne? Mm. Ir, pēc ušu tradīcijas, vai tas ir kaut kāda universālā tradīcija? Nu, pēc austrumu cīņu, teiksim, okay. ja, tā, kad kareivis nav tas, kurš cīnās ar citiem, bet tas, kurš uzvar savas sliktās īpašības. Vai ne? Laiku skaisti. Un tas ir tas, ko tu minēji. Mm. Bet es tomēr gribētu arī saukt lietas īstajos vārdos brīžiem par to, ka mums ir savstarpējas cīņas un ka tās austrumu cīņu metodas var palīdzēt mums viņas risināt. Nu, piemēram, cilvēks, kurš cīņās nav trenējies, lielākoties uztver to cīnīšanos, nu tāds normāls pacifists, vai ne? Tā kā es saldais pacifists. Piemēram, okay. Un tas nav apvainojums, tas ir vienkārši dabis, tāpēc ne, man cilvēki sāp tagad, nav, bet turpinu runāt. Okay. Nu, sanāk, zin, kā bišķi. Pēkšņi, nu, ievēroju uzreiz to iecirtumu tajā bluķītī, vai ne, uzreiz man jā, tas, teikt, tas ir man no iepriekšējās sarunas, kur vēl viens kaut ko stāst. Viņš viņam sāp, tas ir piemineklīts sāp. Jā. Okay, respektīvi, cīņās netrenēti cilvēki uztver no upura viedokļa cīņu. Ka tā visa kaušanās vispār ir slikta un mēs gribētu turēties no tā visa pa gabalu tālāk un labākā cīņa ir tā, kur nenotiek, kas protams tā ir, bet viņš uztver to nu, un tad es man tā grūti iet, man vajadzētu aiziet tām autrum cīņām, tad es uztrenēšos un tad nu, man neviens neaiztiks vai ne? Un tā. Un visu laiku tas upura ceļš iet līdzi un ka viņš trenējās tāpēc, lai viņu neviens neaiztiktu un nekad tas nemainās, ja nemainās tā upura pozīcija. Tāpēc es viņus lieku taisa svaru kausos ar augšminēto iniciatīvas sajūtu. Un cīņās trenējies, viņš skatās no iniciatīvas viedokļa. Viņam tā konfrontācija nebaida. Viņa nebaida sitiens. Viņš nebaidās no sitieniem, ne dot sitienu, ne saņemt sitienu. Es drusku apstrahējos aizēju projām no ētikas tagad. Bet par no, tā, cīņa tā dabiska lieta, tā kā seks arī, vai ne? Es līdz ar to arī var salīdzināt, ja ka tā ir savukārt seks, tā ir cita veida konfrontācija. Tas ir atkal siltums, apskāvieni, dabiskas vajadzības, kuras var apmierināt viens otram un tā tālāk. Tā kā tas ir kaut kas līdzīgs. Tad nebaidīties no konfrontācijas, nebaidīties no otra cilvēka, neapskauties, nebaidīties, ne arī kaut kā tu laikam vārds atvērtība, īpnējā kārtā tā ir atvērtība. Absolūti. Un tajā brīdī, ka mēs saprotam, ka mums nav no kā baidīties un ka dūras ir tik cietas, ka viņas var izsist divos reģipšos vismaz caurumu,
tad apkārtējie jau pēc smakas var redzēt, nu tie maskačkas čaļi vai nekad labāk vai ne šito draudzēties. Un tad tu pie viņiem pieeji klātā normāli sarunāties un kā jums iet un viss tā forši vai ne. Un šeit parādās tā atvērtība. Vai ne? Tā, kad pazūd bailes un mēs mums tās bailes izšķīst, tās dzīvnieciskās bailes, tad mēs varam sākt atvērti risināt lietas. Un tas bija arī viens no tiem mērķiem, kāpēc es trenējos vispār. Kāds man bija tas galvenais mērķis, lai man pazustu bailes, man būtu izvēle būt labam vai nē. Ja, nevis man būtu palikt korekti labam, tāpēc, ka tas ir izdevīgi, tāpēc, ka tā foršāk, tāpēc, ka tad man... Instīvi pēc citiem, bet tu gribi izdzīvot šajā situācijā. Lai nebūtu tādā situācijā, tu gribi paņemt dzīves kontroli savās rokās, to, ko tu saki par instīvi, ja? Nu, tādā ziņā, ka es man spēks, treniņi, pieredze... Izšķīdina bailes. Un parādās atvērtība. Zini, kas ir paradoksāli. Mums vakar, kā reiz bija mācība webinārs, mums ir zemapziņas valodas grupai, un tas, ko tu šobrīd saki, ārkārtīgi sasaucās. Tas ārkārtīgi sasaucās, vienkārši apbrīnojami. Jo es tagad pēdējos gadus, divus gadus ar to strādāju par šo zemapziņas tēmu, ka tur ir ļoti daudz tie cēloņi, ir ārkārtīgi daudz to baiļu, kas ir... Es nezinu, kā tu sapcītu par paralēlām dzīvēm, ar iepriekšējām dzīvēm no tava no karmas viedokļa, tev ušur tur tas ir iekšā iekudējies, ja? Nu, šie visas tās, kas nāk droši no austrumiem vairāk un tā. Ok, ok. Nu jā, tas ārkārtīgi saskana ar to, ka mums tas iekšējais darbs ir ar savām bailēm un ka mums ir jāmāk viņas atvērties viņām, nosaukt vārdā un ļaut pēc tam iznākt viņām ārā. Bet tad apzinātā procesā un ļaut ienākt kaut kam citam vietā. Un tas ir principā tas pats, ko tu stāsti, jā. Un šitas tajā ziņā arī tiešām ļoti, ļoti skaisti šie, man liekas, kad austrumu cīņas sporta vieta, tāpēc arī, man liekas, tas vilinājums vienmēr ir bijis. Tur es ar Kristaps Streičs, man liekas, ka Valmierā runājos, tur bija toreiz kaut kāda viena no manām pirmajām divienām intervijām, kas bija, man liekas, ļoti skaisti sirsnīgi intervija ar Kristapu bija toreiz. Interesanti toreiz, ka kā mēs līdz trim neaizinājāmies, es domāju, kāpēc tā. Bet anyway, klausies, šis ir ārkārtīgi skaists stāsts. Man kaut kā gribās to visu kaut kā aizvilkt uz šo jautājumu par to, ko varētu paņemt no šī kā tādu sabiedrības attīstības elementu, jo man viss, es esmu kaut kā tā šos 11 gadus izglītībā, tagad tu esi krietni ilgāk, es pieļauju, vai ne? Tur, cik gadus tu esi izglītībā šobrīd? Jā, mēs ļoti ātri arī, kad es pie Kristapa trenējos, tad viens no tādiem pedagoģiskiem instrumentiem viņam bija dot mācīt nākamos cilvēkus. Ok. Tas nozīmē, ka tev ir daudz desmit gadi. Okay, okay. Kas ir tās lietas, ko varētu novēlēt sistēmiski? Jo man visu laiku, man tāda viena no niķiem ir, es visu laiku domāju, kas ir tas, ko sistēmiski varētu izdarīt? Ja, piemēram, labi, nekur atnāk kaut kādi cilvēki, viņi samaksā došana tev pa nometni kaut kāda nauda, tāpēc, ka tev ir kaut kāda izdevuma, tad tas ir tavs darbiņš. Man samaksā kaut kādu naudu par tiem kaut kādiem, kā darboties un mainīt tos zemapziņas cēloņus, bet kā var palīdzēt cilvēkam jaunietiem, kurš nevar tikt tam klāt? Un tad kas ir tie sistēmiskie risinājumi, kas tev nākt prātā? Cilvēcība. Ok, iztulko vārdu cilvēcība. Man ļoti patīk šis vārds. Tad, kad mēs, satiekās audzēknis ar pasniedzēju, tad pirmām kārtām satiekās divi cilvēki, vienam ir zināšanas, un otrs viņas grib paņemt. Tātad tas ir, tad viņi slēdz kaut kādu līgumu. Pirmām kārtām viņi noprecizē, kādas ir tās zināšanas, ko mēs darīsim. Un tā arī, tas arī viss notiek cilvēcīgi, cilvēciski. Tas notiek dinamiski, kustīgi. Tas tas ir mirklis, kurā mēs uzstādām mērķus, tas ir baigi svarīgs mirklis. Es pajautāju kaut kam mazam bērnam, kas ir atvests pie manas uz nodarbībām, kāpēc tu esi atnācis? Ko tu gribi no manis? Viņš atbild, nu, mamma atveda tur tā, ne? Ok, kāpēc mamma atveda? Ko mamma grib no tevis?
un tā tālāk. Ja, tas ir mirklis, kurā mums vispār vajag loģiski noskaidrot, kāpēc ja, es izstāstu, nu, kas es esmu tāds, kur to es atnācu. Nu, mamma domāja, ka mammai patīk kaut ko padzirdējusi, ka te labas nodarbības. Mēs ņemam vērā, kāds ir laiks, kurā vietā mēs atrodamies. Tas loģiski. Tas ir normāli. Kad mēs runājam par vārdu atvērtību, šis ir ārkārtīgi liels vārds, jo es tagad sāku domāt, tad, piemēram, lai es nonāku līdz atvērtībai, man bija, atceru, pilnīgi radikāli cits ceļš kā tev, un atkal to mēs nevaram samērīt. Mums nav nekāda metrika, vai nekā mēs to varam samērīt, bet tas, ko es tagad fiksēju, es mēģinu tā pārcelties uz tavām mācībām, arī caur ventasīļu sarunu, es kaut kā mēģināju sajust to noskaņu, kas ir tev. Un man kaut kā saliekās kopā ar to, ko es daru, bet nu, man tas vairāk ar to zemapziņas stāstu un tā tālāk. Un ka tas ir šo baiļu izšķīdināšana, ka tu vari kļūt par bērnu, tu vari kļūt par muļķi, tu vari būt sirsnīgs, tu vari būt gudrs, tu vari būt kluss, tu vari būt kļūdas atzīstošs, kļūdas piedzīvojošs, ka tie ir tādi ļoti nu, spēcinošie elementi, kas nāk no tā, ka tu tā kā noņem nost šīs kaut kādas uzstādījumas par to, kā man ir jāizvedās pēc kaut kādiem formātiem, pēc kaut kādiem nu, noscīti ne tiem kodiem, kuros es gribētu dzīvot, vai ko mēs principā varētu teikt vārdu cilvēcību. Jādien vienkārši, ka mēs šo cilvēcību droši vien varam nu, kā, nodefinēt precīzi, ja, ko mēs domājam šo vārdu cilvēcību. Ieklausīšanās sevi, ieklausīšanās citās, cienīt sevi, cienīt citus, respektēt sevi, respektēt citus. Austrum cīņās. Nu, īstenībā tajos iekšējos stilos vairāk, kas ir taidžiķieņi, aikido un tā tālāk, kur tiek izmantot vairāk pretinieku spēks un savs tiek vairāk taupīts. Un tur ir tāds jēdziens sekošana, kas ietver visu šo te, tas ir sekot situācijai. Daoisms, tas ir tas, kas to viss smalkāk mums ir atstājis. Ka... Un tu var patikt šo vārdu sanskritā vai angliski, vai vienalga kādā oriģinālā vārdā, kādā skandā sekošana? Tu vienkārši tu... Jā, es viņu lietoju šādi. Un līdz ar to tas ir arī tā, tas, ko māca tās cīņas tehnikas, viņas var attīstīt. Smadzenes ar šīm tehnikām var attīstīt mums to spēju un ļaut to spēju izmantot arī sadzīvē, arī pedagoģijā, arī visur, jebkur sekot, arī biznesā, sekot līdzi situācijai, nu, sekot dau. Ja? Un, Process ir ceļš. Jā. Process ir ceļš, process ir rezultāts. Ceļš ir rezultāts. Nu, tur ir īstenībā tas dao, tas ir man ļoti patīk tas formulējums. Neatceros kura, bet tas nav mans formulējums. Dao, tas ir apziņas plūsma laikā. Tā tad mana apziņa iet blakus un spēj izsekot laikam, spēj izsekot pārmaiņu procesam. Un mēs attīstam maņas sajūtas, lai mēs varētu redzēt smalki laika detaļas, un dziļi, par ko īstenībā ir šis stāsts, par ko īstenībā ir šis mirklis. Tā ir sekošana. Ir vingrinājumi, kur mēs varam sekot līdzīgi kā spoguļu attēlam otram cilvēkam un sajust viņa tādas minimālākās svārstības viņa vestibulārajā aparātā, kā viņš pārvietojās un tā tālāk. Un tas ir forši, ka tādi vingrinājumi ir. Nu, un tas arī ir cīņas tehnikas. Sekošana
mirklim, sekošana cilvēkam, sekošana nu, attiecībām. Tuvākais vārds, kas man nāk analoģija tam, ko tu saki vārdamā sekošana, ir apzinātība. Nu, savā ziņā. Jā. Jā. Man šobrīd man ļoti daudz, kas samainījās dzīvē, kad no dāva man bija parādījās šis iedziens par to, ka ceļš ir rezultāts. Un otrādi rezultāts ir ceļš. Un ka ļoti daudz bieži vien mēs to mēģinām nodalīt un tā tālāk. Un ka cilvēki liek tikai rezultātu kā akcentu vai tikai procesu kā, kā akcentu, bet tas ir tas tiešām. Šis ceļš ir rezultāts līdz ar to, ka katrā brīdī, kad tu atrodies ceļā, ja tu esi apzināts vai kad tu saki seko, tad principā tu jau tojies tam rezultātam. Bet tev ir jāapzinās šis ceļš, tev jāapzinās šis brīdis, kas ar tev notiek, ko tu jūti, kā citi cilvēki jūtās un tā tālāk. Jā. Nu, manā valodā tas ir šobrīd tas iestāsts, bet tu sekos vai apziņai, arī tajai zemapziņas daļai, kuru mēs ļoti, ļoti švaki tā kā atpazīstam sevi. Tev vismā nepastāv jēdziens zemapziņa, bet nu, jā, tas ir tur. Es pieļauju, ka jā. Mm-hmm. Valfiņ, triks, kas ir tagad jautājums tavai intuīcijai, tāpēc, ka es tev neesmu nekāds jautājums sūtījis, bet es parasti prasu cilvēkiem, pasaka trīs lietas, kas tev šobrīd nāk prātā, ko tu novēlētu sabiedrībai, lai mēs kā sabiedrība, kā cilvēks varētu uzlaboties, attīstīties, iet uz gaišāku modi. Trīs lietas, kas tev nāk uzreiz prātā. Top of your head. Ikdienā trenēties komunicēt ar cilvēkiem, trenēties. Spēlējoties. Nu tā, kad tu ieeji veikalā, tad nevis tu ieeji pēc preces, bet tu ieeji pie veikalnieka, pie pārdevējas kontaktēties. Vienāc prātā. Ok, labi, ļoti, ļoti jauks. Tu mācies pateikt jā. Viņai labdien, pateikt uz redzēšanos, iedziļināties un tā tālāk. Šis ir šarmanti. Es esmu nebaidīties, piedodies pārējais, nebaidīties no tā, ka viņi tev pasūtīs vienmāju tālāk un tā tālāk. Vienkārši, jo tāpēc, ka ja tu to uztvers pārāk nopietni, tad, tad ja viņi tev pasūtīs vai ne un būs noguris un tā tālāk un negribēs, Tad var aplausties, tad varbūt pēc tam tā, ja? Bet nē, tas ir treniņš, kurā mēs mācamies komunicēt. Bielisks ieteikums. Šis ir tas, ko es praktizēju kaut kāds gadus tagad, jau, nu, 10 mēģinu darboties. Samrots Cisko bija pie draugiem aizbraucis, visi visur sveicinās, un es padomāju, ārkārtīgi silti, ārkārtīgi jauki, un es mācos to darīt, būtiski sveicināties, jo vienbrīd es dzīvoju kaut kādā mājā, kur es kāpņu telpā nezināju nevienu kaimiņu. Ļoti apzināti. Es veicinājos un tā tālāk. Bija introvertais. Jā, burvīgs ieteikums. Paldies, kas ir otrais, Olviņ. Tu ļoti apdomāši tās lietas, varbūt, kas tev nāk vēl tā intuitīvāk, ātri prāt. Nē, nu tagad es tā vairāk esmu šeit un tagad es tā to sabiedrību. Tāpēc man, es vairāk dzīvoju šeit un tagad un tāpēc man vajag atcerēties. Mm. Tā ir. Man ir ļoti grūti atbildēt uz jautājumiem, kas tevi neapmierina vai kas ir slikts mūsu dienu jaunajā paudzē un ko vajadzētu tur mainīt. Un tad es domāju, viss normāli. Man vispār viss ir nu, normāli, viss ir, kur es eju, viss ir ok, vai ne? Viss ir dabiski, viss ir, vajag pārstākt cepties par to, ka kaut kas nav dabiski, ka kaut kādā man ir... Man ir stāsts par šo, kad es kaut kādā mazā vecumā, kādā 11 gadu vecumā, kad tu sāc skatīties uz savu ķermeni, vai tu esi pietiekoši tur tāds un šitāds un atbilst parametriem, un es paskatos sev, un es redzu, ka tas viens sēklinieku maisiņš man ir garāks pa otru, un viss man ir tā kā harmoniski, bet es jūtu, šitas te nav. Un es pirmo reizi, es biju pilnīgi vesels, bet es eju pie daktera, es saku, dakter, johaidī, un dakteris man pasaka, dēļ šīs gājas, domāju, kas man, ar manu ķermeni kaut kas nav kārtībā, viņš tur ne tā attīstās, dakteris saka, visiem vīriešiem uz pasaules tā ir, tāpēc, ka lai viņi tur stāvētu normāli mums biksēs. Un es saku, ok, no tā laika es sapratu, ka... Tu varbūt bišķiņš čības. Es varbūt bišķiņš čības. Man būs arī jāpārbaud, vai man tur viss ir kārtībā.
Jā. Pārbaudam. Paldies, labs tāds cīņas elements un uzreiz. Un tu tagad man izaicini un divās minūtēs man tas ir jāizdara. Un beidzot, es sanāc biju dzeltenajā presē. Šitas ir būt viens no veidiem, kā tur nonāk. Šokējošā intervija. Sēkalnieki atšķirās attiecībā cīņā ar gravitāciju. Klausies, Volfiņ, tāds prieks bija tev satikt, vēl jau vairāk forši, ka mēs tādā muļķībā beigās ieejam, jo ik pa laikam man ļoti patīk cilvēki, kuriem ir šis intelektuālais špagats, kuri var būt viegli, aušīgi, dauzonīgi, spēlīgi, ar Kasparu Breidaktu nesam bija saruna, kur mēs diezgan daudz noķiķinājāmies, un, kas ir ļoti, ļoti priecējoši arī par tavu asprātību, ļoti, ļoti forši, paldies, Miļš, ko tu dari, lūdzu, pasteicin abus savus limbažīles vecākus, tiešām prieks dzirdēt, ka viņi šarmanti joprojām jauni, ja, jauni un ņipri. Milzīgs prieks tev redzēt un paldies Ventam Sīlam, kas savēd un iebakstīva par to, ka mēs beidzot šādā formātā satikāmies nevis pie tējas un tā, jā. Paldies tev, Ar. Paldies tev.